Re, viss ēters ir te! Bērniem, kuri redzējuši kara šausmas, neļaut par to runāt ir milzu kļūda. Tā uzskata psihologi no Ukrainas. Viņa pamatusi karu skarto Mikolājevu un tagad strādā ar bēgļu bērniem Rīgā. Karš atstājis smagas sekas, piemēram, kāda 5-gadīga meitenīte joprojām atsakās atstāt mājas, lai gan atrodas drošībā. Ar psihologu tikās Aija Kīnce. Bērnu psiholoģi Natāliju Urusu satiekam Rīgā. Ikdienu viņa pieņem 6-7 kara bēgļu bērnus un iepaliek laiks viņu mammas. Nostrādā tas, ka es esmu no Ukrainas un esmu piedzīvojis to pašu, ko viņi, un es jūtu to pašu, ko viņi. Natālijas dēls ir sportārsts, strādājis ar mūsu treneriem, tāpēc lūdzis uzņemt savu mammu un māsu, jo Mikolājevā nav droši. Tās rūpes mums laiku pa laikam ir pat kauns. Tā ir viena no sajūtām, ko jūti. Tu esi atbraucis un cilvēku tev visu, ko dot tāpat vien, un tev ir spēcīgas kauna sajūtas. Mēs esam pieraduši strādāt. Tā ir vēl viena no traumatiskajām jūtām – kauns. Natālija strādā ar bērniem no 3 līdz 10 gadiem. Tagad viņa algo bērnu slimnīcas fonds. Traumas atšķiras pat no reģioniem, no kuriem viņi nāk. Tie, kas ir no Mariupoles, viņi jutuši nāves bailes. Bērni, kas redzējuši nāvi, un bērni, kas redzējuši sekas. Vissmagākā paciente ir 5-gadīga meitenīte, kura nespēja aizmirst uzspridzināt ukraiņu tanku. Un tā trauma ir tik smaga. Viņai ir 5 gadi, un viņa atsakās iet laukā no mājas. Es viņu vispār nevaru dabūt laukā. Kad es ar viņu runāju, teicu, bet tu taču saproti, ka mēs vienalga uzvarēsim. Un viņa man atbildēja, kāpēc man neviens agrāk to nepateica. Diemžēl māte ar meitenīti pameta Latviju un aizbrauc uz Vāciju, un konsultācijas turpinās video zvanā. Mēģinām. Žēl, ka viņa nav šeit. Mēs jau atradām viņai sunītu, un viņa bija gatava vest viņu laukā, bet viņa atkal aizbrauca, un tā atkal ir trauma bērnam. Tieši psihologa kabinetā bērnu lūdzu atļauj gan lamāties, gan nogalināt, vismaz zīmējumā. Ļoti inteliģents un kultūrāls puisēns. Viņš man vaicāja, vai es drīkstu necenzēti runāt. Un tad 10 minūtes viņš man stāstīja, ko grib pateikt Putinam, mātes vārdiem. Vecāku lielākā kļūda ir tā, ka viņi cenšas slāpēt bērnu piedzīvoto, bet ir jārunā. Arī tos, kur uzņem bēgļus savās mājās, ukraiņu psiholoģi aicina nebaidīties runāt. Jo vairāk cilvēks runā, jo vairāk izdzīvo to, ko piedzīvojis. Noslēpjot to dziļi prātā, atmiņa nevar visu uzreiz pārstrādāt. Tie atliktie gabaliņi atgriezīsies sapņu un pārdzīvojumu veidā. Jo vairāk cilvēks par to runā, jo viņam paliek vieglāk. Prasiet, man liekas, viņi pat gaida, lai viņiem pavaicā. Bērnu psihas īpatnība esot tā, ka tā ļoti ātri atjaunojas. Zīmēšana, runāšana, dziedina. Taču 30% var būt smags posttraumatiskais sindroms. Ja to laikus neatklāj, tas ir ceļš uz īstu psihotraumu. Natālijas mērķis ir pēc iespējas ātrāk atpazīt šādus bērnus un novirzīt viņus ārstēšanai. Aija Kīnce, Igors Stāts, Latvijas televīzija.